Labvakar, godājamie skatītāji! Kārlis Streips, Latvijas Lauksaimniecības universitātē Jelgavā, mēs turpinām sēriju Novadi izvēles. Šovakar pēc maza brīža mēs runāsim ar kandidātiem no Auces novada, bet pirmo pusi raidījumā mēs veltīsim Dobeles novadam. Šovakar kopā ar mani studijā ir pašreizējais Dobeles novada domas priekšsēdētājs no Zaļo un Zemnieku savienības Andrejs Spridzāns. Labvakar. No vienotības domas priekšsēdētāja vietnieks Kaspars Ļaksa. Labvakar. Un no Nacionālās apvienības visu Latvijai TV LNNK Edgars Gaigals. Vispirms es došu katram no jums 3 minūtes burtiski izklāstīt savu programmu saviem vēlētājiem, un mēs sāksim, Spridzāna kungs, ar jums. Labvakar, godātie Dobeles novada iedzīvotāji, godātie vēlētāji. Ir pagājuši 4 gadi, kā jūs uzticējāt, veidot Dobeles novadu mums, un mēs pirms 4 gadiem ekonomiskās krīzes apstākļos pilnīgi no jauna, kad tika pieņemts atbilstošs teritoriālais likums, tika veidots novads. Un šī novada izveide bija sarežģīta, jo pavadīja mūs šis ekonomiskā krīze. Bet tai pašā reizē man jāsaka šodien paldies jums par uzticību un, protams, paldies visiem iedzīvotājiem, kas ar savu darbu, domām, lietām palīdzēja mums izveidot novadu, iziet cauri šīm kritumam un sasniegt stabilitātes lietas, kas mūs raksturo kā vienu no pietiekoši veiksmīgiem novadiem. Protams, visā šai periodā mēs esam daudz darījuši, lai visi mēs būtu kopā, lai kopā izrunātu tās lietas un paveikt tos darbus, kas bija nepieciešami mūsu novada tālākā attīstībā. Mēs esam kopā, manuprāt, izdarījuši pietiekuši lielu brīnumu, jo tomēr pārvarēt šo krīzi nebija viegli, bet nākotnē, mums, protams, ir jādomā par novada tālāku attīstību, jāanalizē tas, kas ir izdarīts un kur vajadzētu palabot tās lietas, kas mums ir nepieciešamas, lai šī augšupeja notiktu katram saprotamā un pieņemamā veidā. Es aicinātu ikvienu padomāt par savu novadu, par savu sētu, par ģimeni, lai mēs kopā, tikai kopā, varētu izdarīt tās lietas, kas tiešām nepieciešas mūsu ikvienam iedzīvotājiem. Tā ir pašā reizē, lai mēs varētu pārvarēt to problēmu, kas skar visu Latviju, tātad cilvēku aizbraukšanu, atstāšanu no aizbraukšanu no savas zemes uz citām zemēm, lai gūtu iztiku. Mums ir nepieciešama šī ekonomiskā stabilitāte, izaugsme, un tad es aicinu ikvienu padomāt par to un darīt to, ko mēs varam savu finanšu pieejamības iespējās. Tātad, mīļie, dārgie vēlētāji, izvēlieties un domājiet, jo tas izdarītais, kas ir izdarīts, lai liecina par to, ko mēs kopā esam izdarījuši. Paldies! Paldies, Spridzāna kungs. Ļaksas kungs, lūdzu. Jā, labdien, Dobeles iedzīvotāji! Šobrīd gribu teikt paldies visiem tiem, kas ir ieguldījuši savu darbu un rīcību novada attīstībā. Paldies tiem vēlētājiem, kur iepriekš izdarīja izvēli par politisko partiju Jaunais laiks, par Pilsonisko savienību, par sabiedrību citai politikai. Ir pagājis laiks, un šīs partijas ir kļuvušas vienotas, un šobrīd saucās politiskā partija Vienotība. Vienotība ir kuplākā un saliedētākā Latvijas partija. Roku rokā ar ministru prezidentu, Saeimas priekšsēdētāju, ministriem, Eiropas padomes un Saeimas deputātiem strādā mūsu cilvēki daudzās Latvijas pašvaldībās, tai skaitā arī Dobelē. Visi kopā mēs panāksim, lai novada pārvalde ir draudzīga, pieejama un godīga. Mūsu mērķis nodrošināt novadā godīgu pārvaldi, vienlīdzīgu attieksmi pret visiem iedzīvotājiem, darbiniekiem, uzņēmējiem. Mūsu prioritātes ir līdzvērtīga pagasta un saimnieciskā attīstība, labklājības līmeņa celšana, pakalpojuma pieejamība, efektīva valsts un pašvaldību resursu izmantošana.
Mūsu tuvākie darbi ir nodrošināt iedzīvotājus ar kvalitatīviem pašvaldības pakalpojumiem, attīstīt ražošanas teritorijas un infrastruktūru, veidot efektīvu skolu tīklu, nodrošinot kvalitatīvus izglītības pakalpojumus, atbalstīt talantīgo bērnu izglītošanu un darbu ar rūpju bērniem. Sociālajā sfērā plānojam attīstīt sociālo pakalpojumus atbilstoši iedzīvotāju vajadzībām. Turpināsim strādāt pie efektīvas komunālo pakalpojumu sniedzēju tīkla izveides. Īstenosim energotaupības pasākumus. Tie visi ir mūsu mērķi Dobeles novadā. Paldies tiem, kas ir darījuši savu darbu, un šobrīd aicinu visus novada balstiesīgos iedzīvotājus izdarīt savu izvēli turpmākajiem 4 gadiem, jo tas būs, kā novads strādās, būs lielā mērā atkarīgs no jums pašiem. Un šo visu uzdevumu, ko es nolasīju, izteicu iepriekš, veiksmīga izpilde būs atkarīga tikai no mums novada iedzīvotājiem. Jūs būsiet pirmie un tiešie palīgi novada pārvaldei. Paldies. Un no Nacionālās apvienības Edgars Gaigalis, lūdzu. Jā, labvakar. Esmu Edgars Gaigalis, Nacionālās apvienības Dobeles novada, viens no līderiem. Tad strādājot pie programmas, mēs sapratām, ka pati galvenā prioritāte ir cilvēks. Un tas ir neatkarīgi no vecuma, sociālā un mantiskā stāvokļa, dzimuma, izglītības, dzīvesvietas un, protams, nacionālās piederības. Domājot par pašu programmu, mums izkristalizējās vairākas jomas, pie kurām mēs gribētu strādāt, tiekot ievēlēti Dobeles novada domē. Tas ir pārvaldē, infrastruktūrā, uzņēmēja darbībā, sociālā palīdzībā un veselības aprūpē, kā arī kultūrā un sportā, izglītībā un sabiedriskajā kārtībā un drošībā. Nerunāšu šobrīd es par visām šīm jomām, bet vairāk pieskaršos sociālajai jomai, kultūrai, sportai un izglītībai. Tas, protams, nenozīmē to, ka pārējās jomas būtu mazāk svarīgas. Viņas ir vienlīdz svarīgas, bet par cik ir laika limits, tad īsumā pieskaršos tieši šīm jomām. Runājot par sociālo jomu, mēs vēlētos atbalstīt ģimenes ar bērniem, veicināt, tātad viens no momentiem varētu būt, kad veicināt piešķirt brīvpusdienas sākuma skolas skolēniem, tāpat arī pārskatīt iespēju pabalst piešķiršanai bērnu piedzimšanas gadījumā. Noteikti būtu jāstrādā pie jautājuma ar politisku represētājiem, tāpat arī nacionālās pretošanās kustības dalībniekiem un, protams, pensionāriem. Kultūrā šeit varētu mēs runāt par to, ka jāturpina uzturēt latviešu tautas mākslas tradīcijas, kā arī jādomā par iespēju rekonstruēt Dobeles kinoteātri par multifunkcionālu centru. Sportā šeit būtu jādomā par to, kā mēs varētu rekonstruēt, atjaunot un tāpat arī uzturēt esošās sporta bāzes. Izglītībā, pie izglītības būtu jādomā plašā, nu, tā kā plašā mērogā, un šeit būtu sākot ar pirmsskolu, tālāk turpinot un risinot domu vispār izglītojošā skolā un, protams, arī interešu izglītībā. Paldies! Paldies jums visiem trim ļoti disciplinēti, visi iekļāvāties 3 minūtēs. Kā nākamo mēs noskatīsimies, kā vienmēr mūsu raidījumā sagatavot to sižetu par to, kas varētu būt problemātiski jautājumi Dobeles novadā. Dobeles novads izveidojies pirms 4 gadiem, apvienojoties Dobeles pilsētai un 10 pagastiem. Novadā dzīvo vairāk nekā 23 tūkstoši iedzīvotāji, un tā centrs atrodas Dobeles pilsētā. Piesaistot Eiropas finansējumu, Dobelē atjaunots tilts pār Bērzes upi, uzcelts bērnu dārzs, rekonstruēts vēsturiskais tirgus laukums un dažādi citi objekti. Tomēr aizvadītajos 4 gados citkārt klusā pilsēta piedzīvojusi arī vairākas protesta akcijas. 2011. Gada pavasarī daudzi bija neapmierināti ar domas lēmumu reorganizēt 2. vidusskolu, bet jau tā paša gada beigās neapmierinātību pauda teātra pitons cienītāji.
5 balvu sistēmā Dobeles novada darbam jūs kādu atzīmi ieliktu? Dobele darbam? Nu, ziniet, es teikšu, 3 vairāk ieliktu. Kas ir tie nepadarītie darbi? Nu, daudz ir, ko nav padarīts, daudz ir. Arī Bērzes pagastā daudz pēdējos gados pieņemtie domas lēmumi iedzīvotājus neiepriecina. Bērzē likvidēta skola un arī solījums saglabāt bērnu dārzu nav izpildīts. Jā, bērniem ir jābrauc uz citurienu un ir satraukums un pārdzīvo pa bērniem, ko viņi dara un kad atbrauks un kā atbrauks. Slēgts arī pirms pāris gadiem ar Eiropas finansējumu atvērtais jauniešu centrs, bet vēl lielāka problēma ir veikala trūkums. Tie vecie ļaudis, kas nevar nekur aizbraukt, nu tiem ir ļoti bēdīgi. Nu, ir šādi tādi pakalpojumi, par kuriem es nevaru runāt, kas vienmēr sakot, drusciņ par viņiem parūpējās. Ja. Bet tā noteikti nav oficiālā... Nē. Lūk, kas sakāms dažiem cilvēkiem, kurus sastapām Dobeles novadā. Es aicināšu kandidātus komentēt to, kas nu pat ir redzēts, un tad mēs varēsim padiskutēt par dažiem konkrētiem jautājumiem. Gaigai kungs, sāksim ar jums. Jā, nu, video sižetā redzētais, protams, nenoliedzami ir ieguldīts pietiekami liels darbs pie infrastruktūras sakārtošanas Dobeles pilsētā, un arī šobrīd viņš nu, tā kā turpinās. Bet dažkārt, taisa no mūsu skatu punkta un skatu viedokļa, kad šīs te lietas varbūt ir nedaudz nu, vairāk prasa tā kā plānošana, jo, piemēram, sakārtojot ielas, rekonstruējot viņas, netiek padomāts par tādām lietām kā par apbraucamiem ceļiem, jo nu, patām arī nesen vakardien braucot, es redzēju, kad notiek remonta darbi uz daudzām ielām, bet tā īsti padomāts par iedzīvotāju, kā viņam pārvietoties, kur doties, kā izlavierēt šo tehniku, nu, tas līdz galam nav tā kā izdomāts. Jā, nu, smags jautājums ir droši vien interešu izglītība, ja tā varētu teikt, tā ir palikusi tādā tā kā pa bērnu lomā, un nu, šeit arī vismaz mēs esam savā programmā ietvēruši to, kad nu, būtu jāattīsta, tātad jārenovē, jārekonstruē Dobeles kinoteātris, kur varētu arī rast mājas šis te Dobeles bērnu jauniešu centrs un arī teātris Pitons. Lēkstis kungs, lūdzu. Jā, nu, bez tā sižetā teiktā, protams, ir daudz, daudz darīts vēl vairāk, protams, var piebilst, ka ir nosiltināts 11 izglītības iestādes, jā, bez tā, ka tiek dažas noslēgtas un būtībā jau lielā mērā tas viss ir atkarīgs no pieejamā finansējuma, jo pašvaldība zināmā mērā ir ķīlnieks naudas resursiem, un mums ir lielā mērā jārēķinās par to, uzturēšanu un visu pārējo, kā tas viss tiek pieņemtie lēmumi, kā viņi atsaucās uz šo te iedzīvotāju, protams, un visu pārējo. Arī runājot pa ielām, jā, tur arī būtībā nu, ir daudz tik pieejams finansējums, cik viņš ir. Eiropas fondi, diemžēl, neparedz apbraucamo ceļu uzturēšanu, jā, līdz ar to tie visi neatiecināmie izdevumi, un tie ir nu, no iedzīvotāju makiem būtībā, jā. Tā naudiņa, kas ir pašvaldībai pieejama, un tad ir jājautā, kurai nozarei tad mēs šobrīd ņemam nost. Protams, var piekrist viedoklim, ka varētu ar to pašu esošo finansējumu, teiksim, izdarīt labāk, pareizāk, varbūt kvalitatīvāk. Un tas viss ir atkarīgs no tiem cilvēkiem, kas strādā šajā visā nozarē un kā tas viss kopā tiek salikts un saplānots. Spridzēnu kungs. Jā, katrā ziņā, protams, darot lietas, mēs varam izdarīt to darbu tik tālu, cik pieļauj finansējums. Protams, tas vēlņu saraks, kas ir reāli cilvēkiem un iedzīvotājiem un mums kopumā, ir ļoti, ļoti liels, kas pārsniedz varbūt 90 miljonus latu. Tātad tas ir ļoti liels. Ja mēs padomājam, kas ir izdarīts šajos 4 gados, tad mēs esam novadam piesaistījuši 10 miljonu latu
Eiropas Savienības finansējumu, protams, pieliekot arī daļu no sava finansējuma un aizņemoties valsts kasē, lai realizētu dažādus šos te projektus. Un ja te pieminētā ielu lieta vai ja runa ir par ūdens vai kanalizācijas ierīkošanu, kas notiek patreiz pilsētā un notiek arī un notiks ciematos, tad jāsaka tā, ka šeit visas vēlmes, diemžēl, nevar izpildīt, jo tā naudiņa, ko ieguldam, ir jāatpelna apakaļ. Līdz ar to, ja nesamērīgi iegulda investīcijās, tad pieaug tarifi, tātad respektīvi gan ūdens tarifs, gan kanalizācijas tarifs, kurus iedzīvotājs šodienas maksāt spējas. Nu, šādā laikā, diemžēl, nevarēs samaksāt. Līdz ar to mums ir jārēķinās ar to minimālo izmaksu apjomu, kurā tad mēs varam saregulēt. Šīs visas lietas, bet man jāatvainojas varbūt iedzīvotājiem par šīm reizēm sagādātām nērtībām, bet tās ir, manuprāt, pietiekuši nu, saprotamas, bet, protams, es varu piekrist tam, ka vienmēr var izdarīt daudzas lietas labāk un varbūt arī gudrāk, bet tiešām tas ir atkarīgs, nevar būt tik daudz no pašvaldības, kā no ļoti konkrētiem šī darba veicējiem. Mani drusku mulsināja, ka savās 3 minūtēs jūs neko īpaši nesolījāt, vai zaļajiem zemniekiem nav kaut kas, ko solīt vēlētājiem šajā piegājienā? Paldies, ka jūs jautājat. Katrā ziņā es gribu pateikt to, ka tie darbi, kuri tātad ir izpildītie darbi, un pilnīgi skaidri ir redzamās lietas, kuras mēs darīsim un izdarīsim. Respektīvi, tas ir jautājums gan par ielu asfalta seguma atjaunošanas lietām, kas skars ļoti būtiski, kas Dobelē nav pieredzēts, manuprāt, nu, man grūti teikt, pat gadu desmitiem, kas nav bijis, un mēs noasfaltēsim vairākas ielas Dobelē, tātad gan Tērvetes ielu, gan Zaļo ielu, veiksim Brīvības ielas, turpināsim rekonstrukciju līdz pilsētas robežai. Šie ļoti apjomīgi darbi ar pietiekuši lielu finansējumu, kas nepieciešams, lai viņus paveiktu. Mēs izdarīsim un vairākos ciematos, gan Gardenē, gan Šibē, gan Krimūnās, gan Jaunbērzē, ūdens kanalizācijas projektus realizēsim. Tā, ka tie darbi vai tas saraks ir ļoti garš, ko mēs darīsim un darīsim vistuvākajā laikā. Tātad tas nav, un ja runā par skolām vai lietām, viņas arī ir jāpārdomā kādā veidā, sakarā ar demogrāfisko situāciju, bērnu skaitu, cik viņas mūs lielas vajag, kādā veidā organizē šo lietu. Tas nav tikai vienkārši iegribu jautājums. Tas ir ļoti pragmātisks, pieejams jautājums, lai saprastu, kā izdarīt labāk, lai nenodarītu pāri gan bērniem, gan taiskait arī skolotājiem. Sakārt, Ļaksas kungs, jūs teicāt, ka jūs vēlaties nodrošināt godīgu pārvaldi. Vai jūs ar to gribat teikt, ka iestāde, kurās jūs esat priekšnieka vietnieks, pat labam strādā negodīgi? Nē, bet var strādāt labāk. Kas ir negodīgi? Neiet runa par negodīgumu, teiksim, iet runa par atklātību, par tādām lietām varbūt vairāk. Un pats labam Dobeles novada vadība klibo šajā ziņā, jūsuprāt? Es neteiktu, ka klibo, bet var vēl vairāk darīt. Minēt vienu piemēru, kā jūs varat kļūt tiesiskāk. Vienu piemēru pieņemsim, varbūt skaidrot pieņemtos lēmumus daudz ātrāk, pirms viņi tiek pieņemti iedzīvotājiem. Ja? Un tad rodās tās zināmās nesaskaņas, kad nu, tas tie viedokļi ir atšķirīgi. Iedzīvotāji domā varbūt savādāk nekā ir gala rezultātā pieņemtais lēmums. Bet būtībā jau viņš ir pareizs, un ja viņi normāli izskaidro, tad tam visam ir arī rezultāts. Savukārt, Gaiga kungs, jūs runājat par vienādu attieksmi pret dažādām grupām, tai skaitā jūs teicāt, protams, arī pēc nacionālās piederības. Nacionālā apvienība nav pazīstama ar savu draudzīgumu pret nelatviešiem. Jā, droši vien, ja to komentē politiskā līmenī, tas ir valsts līmenī, taču es domāju, ka pašvaldībās uz vietām šī situācija ir pavisam savādāka. Šeit pašvaldībās tiek runāts vairāk par, nu, tātad par komunālo saimniecību. Šie te jautājumi tiek risināti, un šī lielā politika paliek nedaudz tā kā nostāk. Tā kā, nu, es domāju, ka nu, mēs, Dobeles, nu, tātad Nacionālā apvienība, esam, par cik mēs arī šo jautājumu esam ietvēruši mūsu programmā, tad mēs esam gatavi arī strādāt ar jebkuru
pat minoritāte. Jā. Karsts ūdens ir vajadzīgs visiem, vārdu sakot. Jā. Tad ļoti ātri, jo mums ir tikai pāris minūtes palikušas. Ko iesākt? Tie, katrā novadā ir šie pabērni. Bērzi ir tā, kas šoreiz sūdzējās visvairāk. Es lūkšu katram pateikt vienu lietu, ko var darīt. Jūs jau minējāt, ka tur arī būs visas šīs plašākās programmas, bet ja tur nav ne veikala, nekā, ko tur var darīt? Manuprāt, šeit tomēr man jāatgriežas arī pie uzņēmējiem. Ne visi jautājumi ir pašvaldības risināšanas joma. Manuprāt, ļoti jāaktivizē ir mazie uzņēmēji, vidēji uzņēmēji, lai viņi ienāktu šajos ciematos un padarītu šos pakalpojumus pieejamus, ko cilvēki vēlas. Tas ir ļoti būtiski. Protams, no mūsu puses tā ir IT tehnoloģija pievirzīšana tuvāk iedzīvotājiem, lai viņi varētu komunicēt jebkurā veidā gan ar pašvaldību, gan ar valsti un visām šīm institūcijām, kas viņiem ir nepieciešams. Protams, šeit... Bet galvenā lieta, kas, manuprāt, būtu un ir Latvijas problēma, tie ceļi, tas ir sabiedriskais transports, kas cilvēkiem attālina viņus no centra un ir problēmas viņam nokļūt. Tā ir tā lieta, kas, manuprāt, būtu valstī un arī jārisina, un viena pati pašvaldība to nevar. Tātad mums kopā ar valsti jārisina šis jautājums. Es man jāatvainojas, kungi, mums laiks iet uz beigām. Es pieļauju, ka jūs piekrītat, ka te varētu būt privātā partnerība ar sabiedrisko. Mums ir tomēr, ja tā palasa, ir diezgan līdzīgs. Andrejs Spridzāns, Kaspars Ļaksa un Edgars Gaigals. Paldies jums visiem trim par sarunu. Paldies, dāmas un kungi, maza pauze un runāsim ar kandidātiem no Auces novada. Labvakar vēlreiz, dāmas un kungi, joprojām Kārlis Streips, joprojām Latvijas lauksaimniecības universitātei Jelgavā, joprojām raidījums novadi izvēles. Tagad pievērsīsimies Auces novadām. Auces novadā ir interesanta situācija, opozīcijas domē vispār nav. 12 vietas pieder zaļajiem zemniekiem, 3 pieder visiem pārējiem, kas tur ir pārstāvēti. Mani viesi šovakar ir no Reformu partijas Andris Ulgins, labvakar, kas ir viens no tiem trim pārējiem. Un no Latvijas zemnieku savienības, kura šoreiz startē bez zaļās partijas Gins Kaminskis, kas ir domas priekšsēdētājs. Labvakar arī. Labvakar. Došu katram no jums 3 minūtes uzrunāt savus vēlētājus, un pēc tam noskatīsimies sižetu un būs arī saruna. Šulgin kungs, sāksim ar jums. Lūdzu. Reformu partijas deputāta kandidāta galvenie darbības uzdevumi strādājot Auces novada pašvaldībā būs. Izveidot dialogus ar pašvaldību un iedzīvotājiem pašvaldībai būtisku lēmumu pieņemšanā. Tā skaitā pašvaldības budžeta sagatavošanā. Dialogs būtu arī domē pieņemot būtisks lēmums. Sakārtot saprotam pašvaldības pārvaldes struktūru, kur amati nav pielāgoti atsevišķiem darbiniekiem. Nodrošināt līdzsvarot visu novada attīstību, ņemot vērā pašvaldības resursus un iedzīvotāju intereses pagastos, pilsētā, tā skaitā arī budžeta sadali. Sociālā darbā pamatā nodrošināt jau esošo pakalpojumu pieejamību visā novada teritorijā. Nodrošināt sastarpējo sadarbības ar pašvaldības iestādēm, bāriņties un sociālo dienestu, liekot uzsvaru uz preventīvo darbu, kas jāveic sociālam dienestam. Atbalstīt jaunās ģimenes, piemēram, bērnu piedzimšanas gadījumā, no pašvaldības nodrošināt pūriņu naudu. Izvērtēt pašvaldības resursus, nodrošināt ar brīvpusdienām pēc iespējas lielāku loku skolēm pašvaldības vispār izglītojošās skolās. Tā skaitā atbalstīt ģimenes, kur skolā mācās 3 un vairāk bērnu. Izvērtēt iespēju robežās nodrošināt pagastu iedzīvotāju mobilitāti, lai nokļūtu uz pašvaldības attīstības centriem. Nodrošināt plānveidīgu pašvaldības izglītības iestāžu materiālās un tehniskās bāzes izveidošanu un uzturēšanu. Sadarbībā ar pašvaldības profesionālas interešu izglītības iestādēm nodrošināt visu novada jauniešu iespēju apmeklēt šīs mācību iestādes. Izzinot novada iedzīvotāju aktuālās intereses un vajadzības, sekmēt iedzīvotāju tālāku izglītību un nodrošināt visu novada iedzīvotāju iespējas iekļauties tajā. Veicināt integrētu kultūras un sporta dzīves attīstību visā novada teritorijā. Uzturēt un attīstīt sporta infrastruktūru visā novada teritorijā. Atbalstīt pašdarbības kolektīvus visā novada teritorijā. Izvērtēt esošo situāciju pašvaldībā par komunālo pakalpojumu kvalitāti.
nodrošināt pašvaldībā kvalitātes, ekonomiski pamatotas komunālos pakalpojumus, izvērtēt esošo situāciju pašvaldībā tās infrastruktūras objektu uzturēšanā, tā izskaitā pašvaldības ceļi, ņemot vērā esošos pašvaldības resursus, izstrādāt rīcības programmas infrastruktūras objektu uzturēšanai, tā izskaitā pašvaldības ceļiem, daļu saimnieciskās darbības caur iepirkumu procedūru deleģēt uzņēmējiem, piemēram, pašvaldības ceļu renovāciju, telpu remonta darbi, piesaistot potenciālos investors, uzsākt vai attīstīt uzņēmēju darbību novada teritorijā, izvērtēt riskus un ieguvumus iedzīvotājiem un pašvaldībai, atbalstīt novadā brīvprātīgā ugunsdzēsēja darbību, veicināt sadarbību ar valsts policiju, nodrošināt pašvaldības policijas darbu ārpus darba laika. Turpmāk mums būs jāstrādā visiem kopā arī ar kolēģiem, un kolēģiem noteikti ir labas idejas, kuras ir vērts apspriest un par kurām runāt. To arī mums ir jāveic tikai cauri visam garajam sarakstam. Ļoti labi. Kaminska kungs, lūdzu, tās pašas 3 minūtes. Gudātie aucis novada ļaudis aucē, bēnē, lielaucē, īlē, ukros, vītiņos, vecaucē. Mēs, Latvijas Zemnieku Savienības saraksts deputāti kandidāti, ar savu līdzinējo darbību esam pierādījuši, ka mūsu mērķis ir kopīgi veidot pievilcīgu vidi dzīvošanai, uzņēmējdarbībai, ilgstošai un līdzsvarotai attīstībai, kas veicina pakāpenisku dzīves kvalitātes pieaugumu novadā. Ir lietas, ko mēs zinām, jo esam tās paveikuši. Mēs apzināmies savus spēkus un iespējas, rēķinamies ar trūkumiem un iespējamiem šķēršļiem, apzināmies reālo ekonomisko un sociālo situāciju valstī. Mēs spējam vienoties kopīgam darbam un rīcībai, lai ik viens iedzīvotājs aucis novadā justos vajadzīgs, drošs un aizsargāts. Mēs arī zinām, kā turpmāk sasniegt šos mērķus, realizēt jaunas idejas un galvenais, ka mēs to varam. Mūsu vieno pieredze, profesionālitāte un atbildība par savu novadu, godīgums atvērta un pozitīva domāšana. Pilnīgi visi deputāti kandidāti ar savu darbu ir pierādījuši sevi kā novada patrioti, kā cilvēki, kuri spēja patstāvīgi pieņemt lēmumus un domāt visa novada attīstību kopumā. Daudz jaunieši aizbrauc no Latvijas un pārceļas uz dzīvi ārvalstīs. Bet mūsu gadījumā jaunieši atgriežas savā pilsētā, savā novadā. Viņi ir iegūši labu izglītību, lai piedalītos novada attīstībā, kandidējot vēlēšanos no mūsu saraksta. Mēs zinām, kā palīdzēt uzņēmējiem. Mēs zinām, kā nodrošināt sociālo drošību. Mēs zinām, kā atrisināt novada saimnieciskos jautājumus, kā profesionāli realizējamas izglītības programmas, kā nodrošināt kultūras aktivitātes, mēs zinām, kā veidot veselīgu un sportisku sabiedrību novadā. Mēs esam stipra un vienota komanda, saliedējušies kopīgam darbam, lai kopā ar jums arī turpmāk virzītu pozitīvas pārmaiņas aucis novadā. Mūsu lepnuma avots ir paveiktais darbs un stabilitāte novadā. Mēs turpināsim iesākto. Paldies! Esam dzirdējuši, kas kandidātiem ir sakāms. Noskatīsimies tagad, kā vienmēr, sižetu, ko esam sagatavojuši šoreiz par aucis novadu. Aucis novads izveidots 2009. Gadā apvienojoties Aucis pilsētē ar lauku teritoriju un 5 pagastiem. Novadā dzīvo apmēram 8000 iedzīvotāji un to skaitam īpaši Ukru un Ielas pagastos ir tendence samazināties. Jāpiebilst, ka tie ir pagasti, kuros skolas ir likvidētas. Aucis novadā piesaistot Eiropas Savienības finansējumu renovētas vairākas pašvaldības iestādes un centrālās ielas, bet pavisam cita aina pavers ārpus centra, kur aizmirsts arī par ielu uzturēšanu. Nu, tās blakus ieliņas vairāk pakopt ziemā, viņas visas bija ledu un nevarējām uz veikalu veču aiziet nemaz. Nekaisīja it nemaz tās, vienā ledū bija, tas neapmierina. Arī bērns iedzīvotāji atzīst, ka gan labiekārtošanas, gan remonta darbos priekšrokasot novada centram Aucis pilsētai. Un tā sākumā Aucis remontē visu tur sadara un tā tikai pa novadiem kaut ko. Kā tā.
Bērnieks šī sasaukuma deputātiem pārmet arī līdzinējā skatlu mājas likvidāciju un zemes gabala pārdošanu privātu uzņēmumam, uz kura pavisam klusi un nemanot uzslieta biokoģenerācijas stacija. Tu vajadzēja kaut kā aptaujāt cilvēkus vai vispār grib kaut ko šitādu taisīt, vai varbūt vajadzēja samest naudu un nopirkt kaut kādu katlu, kas tiek apkurināts normāli, nevis šitā kā tagad ir. Tikmēr attālākajiem novadu pagastiem cerības uz jau kādu attīstību apgriež sliktie ceļi. Tiesa nevis iedzīvotāji uzskata, ka vainīgi pie neizdarītā ir tikai vietvara. Jo domas deputāti zina, ko viņi dara, bet valdība neļauj to darīt. Tad jūs saprāt, viss tas, kas nav īstenots, ko Alcinieki vēlētos, ir tāpēc, kad ierobežo valdību deputāti? Es domāju, ka jā. Jo es biju piedalījos, te patās, kaut vai prezidents, ka bija atbraucis. Es dzirdēju, ko runā, ko pieprasa un ko atbild. Ļoti vienkārši. Lūk, kas bija sakāms cilvēkiem, kurus mēs sastapām Auces novadā. Kungi, es lūkšu jūs reaģēt uz to, ko jūs tur dzirdējāt. Sāksim, Kminska kungs, šoreiz ir jums. Skolas izglītības sistēma novadā šobrīd ir sakārtota. Mums ir divas vidusskolas. Mēs nodrošinām skolēnu vešanu uz savām skolām. Mēs arī domājam par to, kā nākotnē, lai ne tikai Auces vidusskola, kur ir lielākais skolnieku skaits, bet arī Bēnes vidusskola, kā vidusskola, varētu pastāvēt. Tās skolas, kas mums mūsu gadījumā varbūt bija vieglāk nekā citiem, jo Ukros bija 20 bērni 9. Klasēs, Lielaucē bija 40 bērni. Arī un tās skolas, ja nemaldos, likvidēja pirms novada izveidošanas? Un tās arī likvidēja. Par Lielaucu skolu lēmums bija sagatavots, lēmumu pieņēmā mēs jau šis sasaukums, bet tas jau bija sagatavots un arī Lielaucas pagasts padomu to bija sagatavojis, tā kā mums vien atlika šo lēmumu pieņemt. Nodrošinot bērniem transportu, nodrošinot, jo attālums no šīs skolas līdz Auces vidusskolai ir 8 kilometri. No Īles, gan uz Lielauci, gan uz Auci bērni tiek vesti, tāpat tās arī no pārējām apdzīvotām vietām. Jā, es uzskatu, ka attiecībā uz ielām, uz tīrīšanām, laikam ar tiem līdzekļiem, kas ir šobrīd atvēlēti, man liekas, mēs izdarījām ļoti daudz un tās ielas tik tālu, cik tas ir varēts, viņas ir sakārtotas, arī ziemas laikā uzturētas. Tas, ko arī valdība pieņēma, ka papildus 5 miljonu pašvaldībām iedeva, jo ziema tiešām bija grūta un nespēja tas, kas šo pavasar darās. Es arī vakar parakstīju vēstuli ar aicinājumu gan valsts prezidentam, gan ministru prezidentam, gan satiksmes ministrijai par valsts ceļiem, kuri faktiski nav izbraucami. Un tā ir tiešām problēma. Par labajiem, un varbūt, kas saka Aucē kārto, jā, Aucē tranzīta iela 2,6 km garumā, kas ir tiešām sakārtot par Eiropas, par valsts un par pašvaldības līdzekļiem. Un tas būs ieguldījums arī tūlītās ir izsludināts iepirkums valsts ceļams Lietuvas robežu. Tātad asfalts un vēl viens iepirkums tukuma virziens Lielauce Zebreni. Ja tas parādās un izskatās, ka šogad varētu būt šī abi posmi, tas nozīmē, ka novada attīstībai gan Lielaucē, gan Aucē, gan Vītiņiem, faktiski arī braucot no Bēnes puses, es domāju, ka mūsu novads ar to iegūs. Lūdzu, Šaldiņa kungs. Izskatējušā doma par pašvaldības ceļiem. Jā, pašvaldībā ir 255 km ceļi, apmēram 40 km ielas. Pašvaldībā ir finansējums ielām. Mūsu redzējums ir tāds, ka mēs vēlētos tos līdzekļus, kas pašvaldībā ir, arī pateikt, kā mēs viņus plānojam un kā mēs arī izlietojam konkrēti līdzekļus ceļiem. Un šī plānā arī būtu redzējums, kā ceļi tiks sakārtoti tuvākajā laikā. Ja mēs šodien varam atļauties vienu ceļu posmu sakārtot, tad nākotnē arī pēc šī plāna būtu redzams, kā mēs sakārtot šos ceļus kopumā novada teritorijā.
Attiecībā uz pagasta attīstību mūsu vēlme ir iezīmēt skaidri pašvaldībām, sevišķi pagastiem, tos finanšu resursus, kas nāk no pagastiem, kā ienākuma nodoklis, kā zemes likuma īpašuma nodoklis, un zināmā mērā ar pateikt no novada puses, kas nāk pagastiem atpakaļ. Un šī brīdī mēs ar lieku uzsvaru uz to, ka mēs vēlētos dialogu ar vietējiem iedzīvotājiem, viņu iniciatīvas, kas pašvaldībai būtu jādara, ja visos pagastos, visā novada teritorijā līdzsvaroti. Ja, piemēram, Alcē tā ir ietve vai iela, varbūt pagasts centrā tas ir mazs laukmiņš vai mazs stūrītis, ko pašvaldība ir sakārtojis par saviem līdzekļiem un iedzīvotājiem par to ir, iedzīvotāji izteikuši par to vēlmi. Attiecībā par izglītību mūsu vēlme ir nodrošināt mūsu mūzikas skolu un mākslas skolu un mūzikas skolu bērnē. Resursi, kas ir apkārt šīm skolām, ir pietiekoši maz, lai šīs skolas pastāvētu. Tāpat bērni brauc no Auces uz bērnu un otrādi. Un tāpat arī ir vēlme arī pagasta iedzīvotāju bērniem nodrošināt iespēju nokļūt līdz šīm mākslas un mūzikas skolām un apgūt šīs programmas. Tātad praktiski piedāvāt autobusu, kas viņus vēd. Jā. Jo pagasts tomēr ir gan Ukri, gan Īle, gan Lielauce, un mūsu attīstības centri ir Auce un Bēni, un mums ir jānodrošina, jāspēj nodrošināt arī visu pagasta iedzīvotāju nokļūšanu līdz attīstības centriem un saņemt visu pakalpojumus, ko var sniegt pašvaldību. Acīm redzot, Auces novadā nav spēkā reforma partijas sarkanā līnija attiecībā uz Zemnieku savienību. Es domāju, mēs esam visi aucinieki un mēs esam kopā strādājuši, un tie saimnieciskie jautājumi, kas pirmīt mēģināja pateikt, arī kopā jārisina. Bet mēs vēlreiz uzsveram to, ka mēs esam par dialogu, par izsvērtu dialogu, kurā mēs nonākam pie pareizā, vai pareizā secinājuma nav, bet katrā ziņā optimālā varianta, kas ir iedzīvotāji un visi novada labā. Sižetā izskanēja doma, ka pašvaldība ir tā visnotaļ slepeni apstiprinājusi biogāzes koģenerācijas projekta celtniecību. Cik lielā mērā tur ir taisnība? Pašvaldība nevis slepeni. Būvvalde ir iedevusi būvatļauju privātu personai būvēt šajā vietā. Mēs esam saņēmuši arī taisnību, kad ir bijusi sūdzība uz ministra kabinetu uzrakstīt. Un nevis uz jums? Mēs nezinu, kāpēc esam apiet, mums nezaudzējās, mums pēc tam paziņoja, ka ministra kabinets atnāca vēstuli, un ka šāda lieta ir. Mēs esam saņēmuši arī šo atbildi, par ko ir kādas atļaujas devusi vides pārvalde, kādas atļaujas, kura no organizācijām vai iestādēm ir devusi. Šī gadījumā pašvaldības uzdevums ir skatīties un domāt par to, lai nebūtu smakas iedzīvotājiem, kas laikam visvairāk uztrauc. Un tas, ka tikko iepriekšējā arī mūsu izdevumā tika rakstīts, ka BN būs viens no lētākajiem siltumiem Latvijā, rēķinot uz megavatu stundu, es ļoti ceru, ka arī tuvākā nākotnē tas apstiprināsies un tā arī būs. Vai jūs piekritat, ka tas viss notika kārtīgi? Mans redzējums ir tāds, ka tomēr bija jābūt dialogam pašvaldībai ar iedzīvotājiem, un tomēr bija jāizvērtē visi riski, ko var nest šāda veida būve. Arī pašvaldībai pieņemot lēmumus par atbalstu investoriem, nevar tikai paļauties to, ka būs lētāk apkuri, tomēr ir jābūt pretī aprēķiniem, par cik lētāk, kādā veidā tas tiks nodrošināts, jo šobrīd, es sapratu, iedzīvotājiem nav šī izdevīga no tā, ka pašvaldības funkcijas zināmā mērā pārņēma uz privātu struktūru. Tā kā es uzskatu, ka pašvaldība, atļaujot investoriem realizēt šādu veidu projektu, tomēr tas ir nopietnāk un rūpīgāk jāaizsver gan ieguvumi, kā es teicu, iedzīvotājiem un arī pašvaldībām. Jūs šūpojat galvu? Jā, es saku, ka pašvaldība kā tāda, ko Šulgina kungs arī zina, ka mēs neesam domē pieņēmuši šādu lēmumu. Ne par atbalstu, ne, tas ir būvvalde, kas ir gājusi, vadoties no noteikumiem tālāk vides pārvalde, tālāk vides ministrija, kas ir devusi finansējumu. Šī gadījumā doma kā tāda nav lēmusi laist vai nelaist investoru iekšā. Izriet, ka jūs būvvaldes pārvalde ir kaut kāda neatkarīga hercogis? Būvvalde ir vadījusies pēc esošajiem normatīviem aktiem un pieņēmusi atbilstošu lēmumu, kas ir viņa kompetencija.
Nākamais jautājums. Jūs teicāt, ka jūs vēlaties nodrošināt, ka amati netiek piemēroti konkrētiem cilvēkiem. Vai tā tas notiek jūsu vadītajā domē, ka... Es domāju, ka nē. Par konkrētiem cilvēkiem. Mēs drīzāk skatāmies uz speciālistiem, kas šeit darbojas, un tas laikam ir pamatā. Nodrošināt kvalitatīvu šo darbu. Ja principā mēs arī uzsverām to, ka mēs gribētu skaidru pašvaldības pārvaldes struktūru, ir jautājums, kā var būt pašvaldībā otrs lielākais pagasts bez pagasts pārvaldes, ja cilvēks atbrauc uz Audzes novadu, pastāst mūsu mājas lapā, nav skaidras informācijas, pie kā griezties par jautājumu, kas, piemēram, saistībā ar Vītiņu pagastu, tāpat ir Vecaucas pagasts. Jā, strādāja domas iekšēnē, mēs zinām amatu, kas atbild par šīm lietām, bet cilvēkam no malas tas neizsaka, šis cilvēks atbild taisni par šiem pagastiem jautājumos, kas saistīti ar Vītiņu un Vecaucas pagastu. Bet tas ir vairāk atklātības jautājums nekā tas, ka cilvēks ir iecelts ne tā. Es domāju, mums ir pašā domē pārvaldes struktūra, kur mums ir pagastos pagasts pārvaldes vai konsultācijas centri. Tad mūsu vēlme būtu sakārtot šo sistēmu par visu novadu vienādu. Vēl es gribētu pajautāt konkrēti par Ukru pagastu, kas acīm redzot, jums ir lielākais bēdu bērns. Tur ir, ja es pareizi saprotu, deklarēti 400 iedzīvotāji reāli dzīvo krietni mazāk, mājas brūk un tā tālāk un tā joprojām. Vai ir vērts, es zinu, ka politiķi diez vai piekritīs, domāju, ka nav vērts, bet vai ir vērts tiešām mēģināt visus pagastus, tai skaitā tos, kuri ir uz iznīcības robežas, vienlīdz attīstīt, vienlīdz klāpt, vai nebūtu labāk tomēr tiem atlikušiem cilvēkiem no Ukriem pārcelties kaut kur citur novadā? Es domāju, tas ir ļoti nepareizi tā domāt, jo tomēr, runāt ar Ukru cilvēkiem, katrā ziņā viņa cilvēki, tā ir viņa vide, kur viņa dzīvo, viņa vēlās šajā dzīvē ar šo vidu attīstīt. Un ja, pieņemsim, bija arī šis mazais Ukru pagastiņš, un ja viņš nobrudīja to savu ietvīdu ar Ukru pagastu pārvaldu vai sakārtoja kā savu stūrī, kas ir Ukros vai Sniķerē, tas tomēr bija tiem cilvēkiem, tā ir viņa vide. Ja mēs tā sākam domāt, tad mēs, drīz mūsu Latvija paliks tukši, jo mūsu Rīgā liksies, ka rauci par maz ir. Nē, tā mēs nedrīkstam domāt. Ukros ir ļoti laba kultūras dzīve. Šī skatuva jaunā, kas ir uztaisīta, ir iespēja gan uzstāties, gan vietējiem, gan arī iebraukt arī no ārpuses māksliniekiem, varbūt mazāk rangu māksliniekiem, un skatoties arī, cik nāk uz šiem koncertiem, tas ir pozitīvi. Jāsaglabā arī tāpēc, ka tikko mēs faktiski palīdzējām nodibināt biedrību, ceram uz līderu atbalstu saņemt Eiropas naudiņu, un kopā ar biedrību uztaisīt arī estrādi, maziņu estrādīt šiem cilvēkiem, lai tur būtu. Jo kamēr cilvēks dzīvo, nevar cilvēku mehāniski pārcelt no vienas vietas uz otru un radīt vismaz tās minimālās nepieciešamības, kas ir uz vietas, noteikti tas jāizdara, un to mēs varam. Jā, bet kādas ir minimālais nodrošinājums Ukros? Jo ja tur nav ne veikala, ne ārste, ne skolas, ne kas? Felčere ir arī mūsu deputāta kandidāta sarakstā, Ukru felčere. Kultūra, kā es teicu, jā, veikals, protams, tā ir problēma ar ceļiem, jo uzņēmējs saka, ka viņš nevar aizbraukt pa ceļu, kur mašīnu lauž, kur mēs skolēnu autobusu laužam, bet tas ir cits jautājums jau. Tātad arī šis veikals ir, un tie cilvēki, kas tur dzīvo, viņi dzīvos, viņi rīt vēl tur un parīt tur būs. Jā, un es negribu aizvainot Ukru iedzīvotājus, tas vienkārši ir liekās praktisks jautājums. Nē, es domāju, mums ir jāsprot, ir jājūtos to cilvēku vidi, izjūtās, kas dzīvo uz vietas, viņi ir, tā ir viņa dzīves vieta un tālpa, un pateikt, ka tā dzīves vieta un tālpa nekam nav derīga, tā nevar. Tāpat Ukru ir, zinām, mērā ar maizes, ka Lietuvas labākās zemes ir, tur ir spēcīga zemnieka saimniecība, tur ir notiek ražošana, tā kā, zinām, mērā tur ir potenciāls arī šai vietai attīstīties un arī kā apdzīvotai vietai. Tā kā Ukros ir viss iespējas attīstīties. Protams, tas ir pašvaldības palīdzību, tāpēc jau bija viens no reformas mērķiem, kad mums ir apvienoti pašvaldības ar resursiem attīstīt ar tādas apdzīvotas vietas kā Ukri. Nu, kādā gadījumā, ja jūs visi strādājat kopā, tad atliek laikam tikai teikt, lai veicas. Vai arī varbūt pēc vēlēšanām būs opozīcija? Es domāju, lai veicās. Lai veicās. Tieši tā. Agins Kaminskis un Andris Šulgins, paldies jums abiem par sarunu. Paldies. Paldies, dāmas un kungi, ka šovakar skatījāties. Nākamajā raidījumā būs pavisam interesanti, būs kandidāti no Jūrmalas. Pagaidām, mans vārds ir Kārlis Streips. Visu labu.